Labrīt, 7:32 minūtes Rīgā. Šorīt saule leks 7:43, tātad pēc 11 minūtēm, bet saulēkts jau košs ir manāms gan Rīgā, gan daudzviet citur Vidzemē. Tas ir košs sarkans, bet Kurzemē debesis jau apmākušās un dienas gaitā visā Latvijā debesis pakāpeniski apmāksies un vēlā pēcpusdienā, kā arī vakar pusē Kurzemē sāksies arī neliela nokrišņi, sīks sniegs un arī slapš sniegs, bet pārējā Latvijā gan diena vēl paies. Bez nokrišņiem. Pūtīs mērens stiprs dienvedu austrumu vējš, un tagad rīta stundās Vidzemē un Latgalē vietām temperatūra ir ap -10 grādiem, bet dienas gaitā tur būs 0-1 grāds, pārējā valstī līdz +2, +3 grādiem. Rīgā arī vēl rīta stundās uzspīdēs saule, pēc tam debesis apmāksies, Rīgā gan nokrišņi nav gaidām, un temperatūra pakāpsies līdz +2, +3 grādiem, šobrīd galvaspilsētā -1 grāda sals. Un arī dažās turpmākajās dienās temperatūra būs ar tendenci nelielu paaugstināties. Naktis vairs nebūs tik augstas, austrumos temperatūra noslīdēs līdz -3, -4 grādiem. Savukārt dienās temperatūra kāps virs nulles, trešdien sasniedzot +1, +5 grādus. Otrdien nokrišņi nelieli, pārsvarā sīks sniegs un slapš sniegs, bet trešdien visā Latvijā gaidāms lietus. Bet pagājušajā nedēļā Latvijas rietumu un centrālajā daļā tostarp Rīgā sākās meteoroloģiskais pavasars. Lielupē un tās pietekās brīdienās gāja ledus un kāpa ūdens līmenis, bet valsts austrumos gan joprojām ir 20 apmēram līdz 30 cm bieza sniega kārta. Kādi laikapstākļi gaidāmi šonedēļ to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums jau pievienojies uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Sākumā gan parunāsim par aizvadīto nedēļas nogali, jo Latvijā pirmo reizi šogad temperatūra pārsniedza tātad +10 grādu atzīmi. Es gan to nejūtu, droši vien kaut kur citur. Kurzemē. Jā, sasniegt ir siltuma rekordi. Tā tiešām ir neparasta parādība, ka jau februārī ir tik silts. Es palūkojos statistiku, jo pēdējos gados šķiet, ka pavasaris februārī īpaši Kurzemē atnāk gandrīz jau katru gadu. Un tad šeit paņēmu Liepāju un pēdējo, cik sanāk, 24 gadi kopš 2000. Gada, katra februāra maksimālā temperatūra, siltākā diena Liepājā. Un redzams, ka pārsvarā vēl pirmajā desmitgadē tie bija februārī pārsvarā 3 līdz 5 grādi, tur atsevišķos gados 6-7 grādi. Pēdējo desmit gadu laikā mēs redzam, ka gandrīz katru februāru Liepājā ir kāda diena ar 6, 8, 9 grādiem, šoreiz 11,3 grādi. Un izskatās, ka pat iespējams šī nebija siltākā februāra diena, jo vēl priekšā mums ir arī temperatūra ļoti tuvu varētu kāpt līdz pašām mēneša beigām. Bet ir jāsaka, tā tendence ir redzama, ka februāris un vispār ziemas Latvijā kļūst arvien siltāks šis kārtējais tāds pierādījums. Un interesanti, ka vēl piekdienas rītā gatavojot prognozes izskatījās, ka būs silts, bet ne rekordi, bet jau piekdienas vakarā bija prognozēto 9-10 grādu vietā, lūk 11, Pāvilos tāpat 11,4 grādi. Jā, es tieši sestdien zvanīju savai omē Liepājā. Viņai dzimšanas diena bija, viņa saka, es saku, kā tas ir, rekordi tur. Saka, jā, es biju saģērbusies diezgan silti, tur pārāk silti, lai kad devos ārā, diezgan neierast noteikti Kurzemniekiem. Bet par to, kas tad šonadēļ turpmāk gaidāms, kādas svārstības, kāda dinamika? Būs pelēcīgi, diemžēl, atkal mēs varam apskatīties vakardienas skatu no satelīta, jā, ka Latvija bija no kosmosa labi redzama, un te arī skaidrs redzams, kur Latvijā ir sniegs, Vidzemes augstiena, Vidzemes austrumu, Latgala, kur tas tie baltie pleķīši, tāpat pie Igaunijas salām ledus redzams Baltijas jūrā, un tas sniegs, kas Latvijas austrumu daļā dažreiz 20-30 cm, arī būtiski ietekmē temperatūru šorīt. Tas ļoti labi redzams, ka tajās vietās, kur uz zemes ir sniegs, zem skaidrām debesīm temperatūra naktī noslīdējas zem -8 grādiem, vietām -10, -11 grādi. Rīgā, Kurzemē, Zemgalē, kur sniega nav, atzišana nenotiek tik strauji. Un, lai arī nakts bija ar skaidrām debesīm, ir tikai -1, -2 grādi. Bet prognozes rāda, ka temperatūra šonadēļ atkal lēni kāps uz augšu. Tik augsts rīts vairs neviens nebūs, tie būs tikai daži grādi zem nulles tuvākajās naktīs. Un nedēļas otrajā pusē jau arī naktīs temperatūra saglabāsies kādu grādiņu virs nulles. Un no piekdienas līdz svētdienai atkal nedēļas nogalē +2, +7 valsts dienados atkal varētu temperatūra tuvoties +10 grādiem. Tā ka Kurzemē, Zemgalē un Rīgā, kur pavasaris jau ir iestājies, tas stabili turpināsies. Latvijas austrumos arī jau vietām būs dažas vietas, kur līdz šim tas vēl nav noticis, bet šonedēļ nedēļas otrajā pusē tas notiks. Un par upēm runājot, te kadri no brīvdienām, kad, kā jau jūs minējāt, Lielupe un tās pietekas
gāja no krastiem ārā. Šī ir mūsa, kur redzams ka koki, informatīvais stends ir ūdenī. Un tādas vietas zemgalē bija vairākas, arī atsevišķās vietās ceļa aplūdu, bet lielu plūdu nav. Tie ir tādi diezgan tradicionāli pavasara pali, Kurzemē ar vairākiem piegājieniem šoziem pali jau ir bijuši un beigušies. Lūk, Lielupē, Jelgavas novadā ledus iešana diezgan dinamiska Lielupē, kur tomēr tāda lēnīga upe. Savukārt Vidzemē un Latgalē upes vēl ir sastingušas, un kad Daugava nāks vaļā, šobrīd grūti spriest vēl, bet tas, kā šonadēļ notiks kušana, ir laba ziņa, jo tas notiks pakāpeniski, lēnām. Šobrīd informācija par pļaviņām, ka tur ledus biezums ir 20 cm, vižņu biezums, tas viss sablībējums ir tādā slānī līdz 1,30 m aptuveni. Tas nu, ļoti mierīgi šādi ledus apjomi, protams, no upes nevar iziet ārā, kaut kādas saspīlējumi būs, bet situācija nevar... Varētu nebūt tik trakjāk. Jā, šī nav ļoti dramatiska situācija. Tomēr pavasaros, kad ledus biezums ir 30 pat 40 cm, tad, protams, tā situācija ir bīstamāka. Nu, šobrīd mēs vēl varam cerīgi raudzīties, ka pavasaris nebūs Daugavas krastos dikti dramatisks. Nu, redzēsim, kā tas attīstīsies. Pagaidām tā virzība ir tāda pozitīva. Nu, tu tāds priecīgo pavasara vēstnesis, jā, es domāju, iepriecināju ļoti daudz, jā, šajā rītā. Nu, saule vienīgi gribētos vairāk. Vairāk, bet no pamazām. Bet tā skaistā pie saules jau pierod ātri, bet nu, šoreiz. Paskaties, kā, nu, tagad jau mazāk mums bija tik liela. 7.43, tu teici, saule leks, jā, bet rīts daudziet košs, jā, vismaz pirmdienas.